kalpoju, bet tad tu arī vari sasniegt. Aiznesīs mums visu mājiņu pa gaisu. Mēs guļam uz smiltīm sanāk, ja? Jāguļ uz smiltīm. Labāk nekā uz ledus labā. Mēs šodien bez uguns. Uz tauku. Mēs gājām meklēt ēst. Mēs gājām džungļos, mēs atradām gliemešus daudz. Mēs gliemešus vārījām. Es nezinu, es iedomājos, ka man turpmāko visu laiku mums jāēd kaut kas triekstu un tā sagriežās iekšā. Pēc pirmās Robinsona spēles uz salas sapulces bija jāiet igauņiem, jo viņi zaudēja, un viņiem pirmajiem bija jāizbalso kāds no savējiem. Urmas. Jūs esat pieņēmuši savu lēmumu. Jau nav. Es vienkārši, ka plāsa mums būtu vairāk kā bērndārs, teiksim. Bet pārējie ir labi. Jā, normāli. Es pat neteiktu, ka man būtu kaut kas tur speciāli jāuzsver, kaut kādu tur vadoņu lomu vai kas. Man arī nedaudz liekas, ka Māris varbūt ir nedaudz ekshibicionists. Ja viņš ir 14 gados atklājis, ka viņam tas kultūrisms ir šausmīgi nozīmīgs, tad tas nozīmē, ka viņš jau tādīs 14 gados ir atklājis, ka viņam tas viņa āršķirīgais ķermenis ir ļoti būtisks, ja? Es arī pēc izskata neizskatos tik daudz, cik man ir, un tādā ziņā, ka es apmēram uztveru to notu, kādā viss tā kontaktēšanās tur notiek, bet es tā pārāk necenšos iejaukties un izpatikt un kaut kā nolīdzināties ar viņiem vienā līmenī. Alkoholisms, narkotikas, jā, cietums, dzīves abrūpe. Tad parādījās pirmie konflikti lietuviešu komandā. Tie bija starp dzimumiem. Vīriešiem bija viena uzskata, sievietēm pavisam cita. Viņi ir kā no ķēdes norāvušies. Mēs ar Linu staigājam kailu, un tas nav nekas neparasts, jo es to daru jau sen. Man liekas, vīrieši uzskata, ka tas ir dabīgi, kā viņi staigā. Vismaz viņi tā saka. Bet man, piemēram, tas kaitina. Starp citu, tas bija Linas, kas pirmais izģērbās. Vismaz jau varēja mums ar Vaidu pajautāt, vai mums tas netraucē. Vienkārši izdomāju, ka viņiem tas netraucē, viņi tā jūtas brīvi, viņiem tā ir labi un viņi staigā. Tas nemaz nav nekas neparasts, jo viņas tos plikos ir redzējušas daudz vairāk nekā es. Viens un arī nekā viens pats Linas izskatās kails. Viņām taču tas kailums nav nekas svešs, un kāpēc būtu jābūt kompleksiem? Kompleksu taču viņām nav. Netiktu. Pietur visā. Liekas tāds, mežiņš, kas tam mežiņam netik cauri, bet tur ir tik krustu šķērsu, visi tie zari, vēl kaut kādi vīteņaugi mistiski, un tad tur nevar izlīst vienkārši.
karājās kaut kādas saknes un koki un liānas un tāda tumsa kaut kāda necaurredzama un necaurējama. Mums jau neviens nemācīja, kā to darīt, un visu to pašu pamazām arī apgūstam. Mēs jau tur džungļos vispār tā kā zīloņējam. Es domāju, ka tur ir vienkārši jācērtās tā cauri zaļai masai sanāk tā. Kurā pusē mēs tagad esam? Ja ņem to klasisko variantu, ko mēs uztveram Robinsons uz vientuļās salas, tad Robinsons bija interesēts ātrāk tikt projām. Mēs atkal šobrīd esam, sanāk, ka tas, kas pirmais cilvēks šobrīd ir izbalsots, tas ir visīstākais Robinsons, jo viņš ir pirmais ticis projām no salas. Bet patiesībā šī spēle jau ir pilnīgi otrādāk, kurš ilgāk izturēs, kurš ilgāk paliks. Un tikai pēc 3. Robinsona spēles uz salas aplis bija jādodas latviešiem. Latvieši visilgāk noturējās 4. Fiziski es joprojām esmu stiprākais šeit. Nezinu, ko citi domā, tas jums jāprasa ir citiem. Es tīri savu personīgo viedokli. Es atkārtoju, totāls bada stāvoklis, tā arī ir. Tur jau redzi tā, ka ja tos muskuļus taisa, viņi jau izturību netrenē, viņi taisa muskuļus. Es saku, tas ir tāpēc, ka proteīns man ir pilnīgi cits sēšanas režīms mājās. Es varbūt neēdu daudz, bet es ēdu proteīnu tik daudz. Es apēdu puskilogramu līdz 800 gramiem gaļas katru dienu neizlaižot. Cilvēks, kas salūzīs, tas varētu būt Māris. Bet kultūristi jau nav spēka vīri. Neviens jau te gal galā neatbrauc mirt, te jau pat arī filmēšanas grupu visu laiku uzsver, tā ir spēle, tas ir fans. Fans nosprāgt kaut kur Malaizijā, nu nav nekāds, es domāju. Es nezinu kas, bet kaut kam ir jāmainās. Nu, līdz galējai situācijai mēs nevaram tagad apspriest, jo spēlē ir kaut kāda limita. Tad neparedzēta. Slepkavības nav paredzētas šeit. Tā kā. Viņam ir grūti, viņš zaudē savu tēlu, un viņam varbūt pat vairs, es nezinu, nav patīkami, ka viņa filmē, ka viņam ir tāda maziņa, tāda muskuļi paliek aizvien mazāk, mādas sāk taisīt krociņu. Psiholoģiska spēle, nevis fiziski izdzīvošana. Fiziski izdzīvošana es varētu mačus sacirst arī jūs tūlītās un apēst pēc tam, nu, tad tas arī būtu izdzīvošana. Reāli es izdzīvot. Mēs jau runājam arī ar Oskaru. Es esmu viens no stiprākajiem. Ja man nenodur miegā, es varu te viens pats viss apkaut. Man ir iemaņas pietiekoši, lai to izdarītu. Leģionārs ir projām, kas varētu būt konkurents un pārējās mierīgi. Teiksim, radīt grupai kolosālu filmēšanas sižetu, kas beidzās vienkārši letāli. Labi, televīzijā reitings augsts, bet cilvēks te nav. Pārāk daudz patīk. Plāsma, lūdzu.
Atlikuši 8 Robinsoni. Viņus pārvieto uz jaunu salu, un turpmāk jau viņi ir apvienota Baltijas Robinsonu komanda. Jā, nav pretīgi. Jā, mēs jau redzam viņu. Sasveicinājāmies mēs tā nedaudz pompozi, bet tā kā vakars bija tuvu, tad visiem tā doma pirmā bija, kad, vajag nāda apriģiļica. Es pat nezinu, kā to latviski var labāk pateikt. Мне еще не нравится этот последний игры. Man pirmā brīdī negribējās, man to apvienošanos negribējās. Es domāju, mums ir tā labi, mēs tur 3 dzīvojam, tur kaut kāda tā rutīna dzīves ir iestājusies un negribās to mainīt un negribās uz to jauno salu doties. Un, es nebiju tā, kad es tā šausmīgi grāvos, es gribēju vēl nedaudz tā miera. Mēs ar Leišiem kopā uzreiz, mums ir labs kontakts ar Leišiem. Uzreiz kopā mēs tur sākam rīkot taisīt, ar Vidmantu uztaisījām uguni un sākām to būdu taisīt, kur mēs arī domājam, ka notiks galvenā tā sabiedriskā dzīve. Будем пишут там класс? Jā. Хорошо? Только пишу надо найти. Mēs redzējām, ka nāk tauta ar lāpām un vietējie malaizieši bija ar gitāru un atnāca speciāls, es nezinu, šefpavārs vai kas mums grillēja uz oglēm. Visas tās eksotiskās lietas, tur bija 8-kāji, vistiņu spārniņi un tunču zīvis marinādē. Mums arī vīni izsniedz, tur nav ko slēpt. Tas bija vēl viens tāds atslābinošs moments. Hello, Robinson. Here I am to give you all the best barbecue for tonight. Un liekas, ka lielākais šoks Robinsoniem spēles vidū bija tas, ka ieradās vēl viens jauns Robinsons – igauniete Sīrija. Анна. Нет, ты здесь. Я думала, что ты там плывешь. Что я уже получила это. Эй, к концу мира. Но она с степочкой привязана. Atvedu jums ēdienu. Zini gan, kurā virzienā jānāk. Čau! Nu, burāji un burāji. Ilgi gan tu burāji.
Klāt esmu. Со мной тоже. Vai visi ir te? Nu, nāc paskaties, kas te ir. Vai? Čau. Sīra ar pērtiķi. Un tu atvedi arī pērtiķi? Ты будешь здесь жить, сколько я понял? Да? Хорошо. Еду привезла, значит, Ну, где может жить. еда, что Ну, у нам нас места хватает. Ir saslapis. Tas ir skaisti. Tu varētu katru dienu tā ierasties. Dod, tik šurp. Šajā salas sapulcē Robinsons gaidīja vēl viens pārsteigums. Tam dalībniekam, kuru viņi izbalsos, būs uz mājām jāņem līdzi vēl viens no Robinsoniem. Jums ir pārsteigums. Kuru tu ņemsi sev līdzi? Tev ir brīdis pārdomām. Kurš ir tas cilvēks, kā tu domā, kuram vajadzētu aizbraukt kopā ar tevi? Vai es nevaru pajautāt, kurš grib? Diemžēl nē. Kā jūs zinājāt, šodien ir jāaizbrauc 2 cilvēkiem. Un Helēnai bija jāizlemj. Viņa ņems līdzi kādu no jums. Un lēmums bija Alans. Negaidīts pagrieziens spēlē radās tad, kad lietuvietis Vidmantas salauza kāju. Pašā cīņas karstumā tāda neveiksme man nemaksā maz. Es to pārdzīvoju. Spēlēt visticamāk vairs jau nevarēšu, jo tāpat viss jau ir skaidrs. Ja ar lausts vai sadrups kalsis ar lielām skumjām var paziņot, ka, diemžēl, nekas vairs nesanāks. Salas sapulcē tika izbalsota Anna. Līdz ar to Latviju finālā pārstāvēs Māris. Jauniešu vielmaiņa ir pilnīgi savādāk nekā teiksim, vecākam. Ja pieņem, ka, teiksim, Māris ir tā rīkojies, lai novāktu Oskaru, tad man droši vien viņi liktos tā zināma gļēvalība. Man nav bail no viena. Tas, ka Oskars aizbraucis ir jau tagad, man vienkārši noņem lieku uztraukumu par kaut kādas spēles iznākumu. Ja vajadzētu atkal kaut ko dedzināt, piemēram, tad Oskars varbūt būtu veiklāks. Nē, man pēdējā iespēja ir, ja izbalsos Annu, tad man nav vajadzīga pat neviena uzvara. Tāda ir man iespēja. Man ir ļoti žēl, ka Linas ir izbojājis manu priekšstatu par lietuviešiem, jo man kaut kā likās, ka viņi tādi savādāk, un šobrīd man tā viņa uzvedība visu ir izbojājusi, un jāatzīstas, ka es šobrīd esmu ļoti iepriecināta, kad es esmu atklājusi, cik igauni ir forši cilvēki. Лечи этой головой, Паша. Man liekas, ka Linas no Sīrija vispār negrib tikt vaļā.